Lecu makaronus. Nogriez lasim galvu, pēc tam nogriez 4 lašas šķēles, aptuveni 4 cm biezumā. Pārējo lasi var izmantot citām receptēm. Cepam pannā ieklāj cepamo papīru, uz tā kārto lašu steikus, apber ar sāli un pipariem, apslaki ar olīveļu un cep krāsnī 180 grādos, līdz zivs ir gatava. Vāri zaļo lēcu makaronus atbilstoši norādēm uz iepakojuma. Pa to laiku gatavo mērcīti, sablendējot visas tai nepieciešamās sastāvdaļas. Kad makaroni ir gatavi, liec tos pannā, pievieno pagatavoto mērcīti, saldo krējumu, apjauc un nedaudz pasautē. Kad laša gabali ir izcepušies, atdali tos no asakām un ādas, zivis aplucini mazākos gabaliņos. Uz šķīvja liec makaronus un pa virsu kārto laša gabaliņus.